Labdien! Prieks jūs redzēt. Un tas ir tā lieta, ko es arī priekš sevis lūdzu, ka man arī ir prieks šeit būt un arī dalīties tajā, ko Dievs, es ticu, ir uzrunājis. Un šī pēdējā lieta, ko Mārcis pieminēja, ka mēs esam piedodošie, šķiet ir tāda rakstiet, ka kam daudz piedods, tas daudz mīl. Amen! Ja? Jo mēs saprotam, cik daudz mums ir piedods, jo vairāk mēs mīlam. Jā, diezgan tāda loģiska secība, un mums tas ir jāņem vērā. Nu, pat vēl, kad slavējām Dievu, bija vēl viens pamudinājums ticu, ko Dievs man teica, lai varu pateikt jums, un tas ir tas, ka mums ir jāceļ viss, ko mēs ceļam, viss, ko mēs darām, ka viņa vārdam ir jātiek pagodinātam. Visā ir jābūt pagodinātam viņa vārdam, un ne mēs paši, un mums ir jābūt pat uzmanīgiem, līdzīgi kā atklās mums grāmatā šai draudzē, kurai teica, ka viņiem šķiet, ka viņiem ir vārds, ka viņi dzīvot, bet viņi patiesībā tur nav nekā. Tāpēc celsim visu un darbosimies, lai mūsu tā darbošanās un dzīvošana ir pamatā visā ir Kristus. Un kad arī gatavoties šai reizei, arī man pajautāja, vai es drīkst padalīties ar vārdu, tad es piekritu pēc kādas ilgāka laika un es sapratu, ka Dievs ļauj man pateikt kādu lietu, priekš draudzes. Un ir kāda lieta, par kuru dalīties. Tādas divas lietas. Viena ir tā, ko pateikt, kad es prasīju Dievam, Dievs, ko tu vēlētos, lai es pasaku? Un tad viņš, es ticu, teica man, ka lai es pasaku, ka viņš tevi un mani, ka viņš ikvien no mums mīl. Iespējams, ka mēs uzreiz tā nenoķeram. Viņš mūs ļoti katru mīl. Dzirdēts, iespējams, tik daudz dzirdēts, ka varbūt kādā brīdī grūti to saprast. Tā ir viena no domām, viena no lietām, ko Dievs saka. Esat dzirdējuši arī, ka psalmos ir, 139. arī rakstīts, ka viņa domas par mums ir tik daudz labu domu Dievam ir par mums, ka vairāk nekā smilšu graudi. Dievam, un viena no šīm domām, viena no šīm lietām, ko Dievs šodien mums saka, viņš mūs ļoti, ļoti mīl. Un iedomājieties, tas, kurš ir radītājs, tas, kurš ir varenais Dievs, tas, kurš ir iesākums un nobeigums visām lietām, tas, kura rokās visas tautas, tas, kuru priekšā visas tautas ir kā piliens pie spaiņa, tas, kurš ir glābējs, tas, kurš ir vienīgais ceļš, patiesība, mūsu dzīvība, viņš šodien saka, viņš tev mīl. Tas nav vienkārši tāpat. Tas, kurš valda pār visu, kurš ir kungu kungs, kurš ķēniņu sirdis vienkārši loka kā upes, kuru priekšā mēs stāvam, viņš saka, ne cilvēks, bet Dievs atgādina, ka viņš tev mīl, viņš mani mīl. Un man par to ir prieks. Varens Dievs mums ir. Un ja viņš saka, ka viņš mūs mīl, un es ticu, viņš vēl tādu norādu rādīja, ka viņš ir tāds, kurš savu roku uzliek mūsu dzīvē tai vietā, kur neviens to neredz. Un tur atnāk dziedināšana. Ka viņš tikai aizsniedz tās vietas, kas ir mums tikai aizsniedzams. Tā viņa mīlestība ir tāda, kura pat mūsu acīm šķiet varbūt pat neredzam kaut kur, bet viņš uzliek savu roku tieši tur, kur ir vajadzīga dziedināšana. Viņa mīlestība, nu tāda unikāla. Tā bija tā viena lieta, ko es ticu, ko Dievs vēlējās, ka mēs šodien dzirdam, lai arī es varu pateikt jums. Savukārt, nākamā lieta. Būs no psalma 127. Psalms 127, ja jums ir, kur atšķirt, es aicinu, ka jūs noteikti to darat, vai papīrā, vai digitāli. Tā būs mūsu šī galvenā rakstvieta šajā dienā, ko mēs pārdomāsim, un īpaši jau pirmie divi panti. Tātad, psalms 127. Dievam ir jābūt mūsu dzīvēs visās lietās. Nedrīkstētu būt joma, kur mēs pasakām Dievam, tik tālu ir forši, bet tālāk nē. Pa lielam, nevis pa lielam, bet visās lietās Dievam ir jābūt mūsu dzīves pamatā. Pilnīgi visās. Un šis 127. psalms, pirmais pants un uz priekšu. Tātad, es sākšu ar pirmo pantu. Tātad,
Salamana svētceļnieku dziesma. Ja tas kungs namu neuzceļ, tad darbojas velti, kas gar to strādā. Ja tas kungs pilsētu neapsargā, tad velti sargs nomodā. Mēs varam būt tie, kas ceļ un uzceļ. Mēs varam celt savus namus un uzceļam un šķietam, kad esam jau galā, bet tas var neatnest svētību. Mēs varam būt nomodā. Mēs varam sargāties un izsargāties visādā veidā, lai būtu drošībā. Un vienalga, mēs varam nonākt tādā brīdī, kur nav tā miera, kur nav tās drošības. Un tāpēc Dievs atgādina, lai kāda būtu šī lieta, ko mēs ceļam. Vai tas būtu nams kā fizisks nams. Vēl jau vairāk, kad mēs paskatītos un paskatāmies, kad tiek pieminēts, ka nams, ka kāds ceļ namu, kāds veido savu namu, kā iet tavā namā. Runa nav par fizisku ēku, bet runa ir par tavu ģimeni. Runa ir par to vietu, kur tu esi. Runa ir par tiem cilvēkiem, ar ko tu esi blakus. Vai tavā namā, kā iet tavā namā. Arī Dievs saka, ka ja mēs ceļam savu namu, vai tas būtu tīri fiziski, vai tas būtu mūsu ģimene, vai tas būtu darbs, vai tas būtu hobijs, vai tas būtu mūsu jebkāda cita lieta, visa pamatā jābūt viņam. Lai tur būtu svētība, lai tur būtu viņa apsardzība, jo ja mēs ceļam bez viņa, tad tas ir lieki, tas neatnesīs svētību. Ja mēs esam nomodā un esam bez viņa, tad mēs nepasargāsim vienalga. Un otrais pants savukārt ir vēl tik, ka jūs agri ceļaties un vēl paliekat nomodā un ēdat savu maizi ar rūpēm. Saviem mīļajiem viņš to bagātīgi dod miegā, ja viņš dod bagātīgu miegu, lai kā arī būtu šis izskaņš šim pantam, ir veltīgi, pat ja mēs celtos agri un strādāt līdz vēlam vakaram bez viņa. Ja mēs to darītu bez viņa, velti tas ir. Tas neatnesīs svētību un tas nebūs droši. Dievs saka, ka visa pamatā ir jābūt viņam. Jebko, ko mēs darītu, viņam ir jābūt pirmajā vietā. Tāpēc arī, cik gan daudz mums jābūt ir atkarīgiem no Dieva. Cik atkarīgiem man ir jābūt no Dieva. Un es gribu teikt, ka mums jābūt pilnīgā atkarībiem. Pilnībā atkarīgiem no Dieva. Un mums to vajag. Tad, kad mēs arī ceļam, ja mēs pieņemam, ka mēs ceļam sākotnēji šo fizisko namu, vietu, kur mums būtu, tad kāpēc cilvēks vispār ceļ namus? Kāpēc viņš kaut ko tādu dara savai ģimenei? Kāpēc cilvēks ir nomodā? Kāpēc viņš taisa, lai tas būtu droši? Kāpēc viņš ir nomodā, lai visi būtu pasargāti, lai pasargātu savu ģimeni? Cik liela nozīme ir Dievam, es ticu, ka viņš liek uzsver uz to, ka mēs visur, visu daram ar viņu. Un tas pats attiecas arī uz mums kā Kristus, kā Dieva līdzstrādniekiem. Pirmā korintiešiem 3. nodaļā 9. pantā ir teikts, ka mēs esam viņa tie līdzstrādnieki, kas darbojas. Un mēs zinām, ka Kristus cē savu draudzi. Tā ir patiesība. Viņš saka savā vārdā, ka Kristus cē savu draudzi. Viņš to dara bez krunkas, bez traipa, bez tamlīdzīga trūkuma. Viņš nāks pēc savas līgavas. Ziniet, viņš ir, Jēzus ir labākais, kas to var izdarīt. Un mēs esam tie, kas līdzi darbojamies viņa lietās. Un ir iespēja, ka mēs ceļam arī Dieva namu bez viņa. Ir iespējams. Bet tāpēc es ticu, Dievs mums atkal un atkal saka, jebko, ko mēs darām. Vai tas būtu tīri praktiski, vai kalpojam, vai vienkārši kādam palīdzam, vai uzrunājam, lai visa pamatā ir viņš. Lai tas nāk tā no viņa. Ja Dievs jau nebūtu mūsu svētīs katru pašu, un arī kopā kā draudz. Ja viņš jau mūs nebūtu sargājis, mēs visdrīzāk nebūtu pat šeit, kur mēs šobrīd esam. Amen. Jūs iedomājieties, ja Dievs nebūtu to darījis, mēs visdrīzāk šeit nebūtu. Dievs jau ir pirms tam parādījis tādu labvēlību. Dieva labvēlība ir bijusi pār mums jau tajā laikā, kad mēs vēl bijām kā pretinieki. Iedomājieties, Dievs bija pacietīgs vēl tad, kad mēs viņu nepazinām un kad mēs dzīvojam, kā gribam. Dievs patiesībā arī parādīja un parāda tādu žēlsirdību, ka mēs saņemam to, ko mēs nebijām pelnījuši. Kurš no jums ir saņemis žēlsirdību? Kad mēs nebijām jau pelnījuši, bet Dievs, tu esi labs. Izrādās, tu esi ļoti labs. Viņš to izdarīja. Dievs parāda žēlsirdību tad, kad mēs to neesam pelnījuši. Un Dievs arī dod žēlastību,
ka mēs nesaņemam to, ko mēs esam pelnījuši, jo katrs no mums esam krituši grēkā. Katrs no mums iekrītam, bet viņš saka, viņš piedod. Viņš ir uzticams un taisnis. Ja mēs atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticams un taisnis, ka viņš piedod mūsu grēks un šķīsta mūs no visas netaisnības. Cik ir visas? Nu, visas ir diezgan daudz. Nu, visas pa lielam neatstāja neko novārtā. Nekas netiek izlaists, ja ir visas. Tāpēc Dievs mums ļoti, ļoti ir parādījis. Un ja kādā brīdī gribētos iedomāties, kur paliek mana daļa? Vai tad es pats tā kā, nu, man arī rokas ir kājas, ir galva, ir, izskatās, ka pat īstajā vietā. Un tad Dievs atgādina, ka viss mums ir no viņa dots. Pat mūsu dzīvība, mūsu elpa, tas, ka mēs varam staigāt, kustēties. 1. Korintiešiem 4:7 ir teikts, ar ko tu esi pārāks? Kas tad tev ir, ko tu nebūtu saņēmis? Dievs saka, viss, kas tev ir un viss, kas ir man, ir saņemts. Pat tava dzīvība, mana elpa, viss ir saņemts no Dieva. Bet ja tu esi saņēmis, kāpēc lepojies, kā nebūtu saņēmis? Cik labi atkal un atkal es tev šo atgādinu, un arī jums to atgādinu, visa iespēja mums lielīties un lepoties, arī šajā pantā ir paņemt projām. Ja Dievs tev to nebūtu devis, tev nekā nebūtu. Vai Dievs ir klāt katrā lietā, ko mēs daram? Vai varbūt pat mēs viņu kaut kur esam atstājuši tā drusku novārtā? Ir tik daudz jau mūsu dzīvē tās lietas, ko mēs uzņemamies, ko mēs daram, skrienam, visu kaut ko darbojamies. Vai mēs varam tā pārbaudīt sev un pateikt, ka man ceļot savu namu, man ceļot savu ģimeni, man esot savā darbvietā, vai Jēzus vārds tur ir pagodināts, vai viņš tur ir pamatā, vai tur pēc tam būs tā svētība, ko mēs sagaidām, vai tur būs tā drošība, ko mēs, pēc kāds mēs ilgojamies patiesībā. Dievs saka, ka tam ir jābūt visu pamatā. Ja tas kungs nāmu neuzceļ, tad darbojas velti, kas gar to strādā. Ja tas kungs pilsētu neapsargā, tad velti sargs nomodā. Ir velti, ka jūs agri ceļties un vēl paliek nomodā un ēdat savu maizi ar rūpēm. Tātad Dievs saka, cēl, darbojies. Šeit nāk tas teiciens, atcerieties, ik pa laikam Pauls saka, vienu jums būs darīt un otru neatstāt. Arī šeit Dievs nesaka, nestrādā, necelnām. Nesargā, neesi tas, kurš esi nomodā. Viņš to nesi, viņš saka, dari to. Bet lai visā, ko mēs daram, ir viņš pamatā. Lai mēs visu daram kopā ar viņu. Bez viņa, agrāk vai vēlāk, mēs redzēsim, ka tas neatnes svētību. Agrāk vai vēlāk, tas parādīsies kā vieta, kur nav droša. Bez Dieva nav droša. 2. Ķēniņu grāmatā, 6. nodaļā, 15. līdz 17. pants. Jā, droši arī varam atvērt, arī redzēsiet tur uz ekrānu. Jā, jautājums arī paliek tāds, cik daudz mēs pateicamies Dievam par to, kas jau ir celts, kur jau mēs esam varējuši būt klāt, kas jau ir noticis mūsu dzīvēs. Mums ir jānāk Dieva priekšā pateicība par visām šīm lietām. Ja viņš to nebūtu jau darījis, ja viņš nebūtu parādījis savu labvēlību, mēs pavisam savādāk šodien, nu, kur mēs būtu. Tātad mums jābūt tie, kas pienes pateicību Dievam par to, kas jau ir noticis. Bet 2. Ķēniņu 6:15-17 rakstīts, ka Dieva vīra kalpotājs cēlās agri no rīta un izgāja ārā no mājas, redzi, tad karaspēks ar zirgiem un ratiem bija jau pilsētu ielenis. Un viņa puises tam sacīja, ak vai, mans kungs, ko nu darīsim? Bet viņš atbildēja, nebīsties, jo to, kas ir ar mums, ir vairāk nekā to, kas ir pie viņiem. Un Elīsa lūdza Dievu un sacīja, kungs, lūdzams, atver viņam acis, ka viņš var redzēt. Un tas kungs atvēra tā puiša acis, ka tas redzēja, un lūk kalns bija pilns ugunīgu zirgu un ratu visapkārt ap Elīsu. Kamēr mūsu acis ir varbūt aizdarīts, vai mēs fiziskām acīm neredzam, mēs varam teikt un mēdzam teikt, ak vai, ko nu darīsim? Bet Dievam ir iespējams atvērt mūsu acis. Un viņš arī šodien, es ticu, atdara mūsu acis saprast, ka patiesībā aiz mums stāv kāds varens. Viņš ir ar mums. Dievs saka, viņš cīnās par mums. Viņš ir tas, kurš ir šķēršļu salauzējis, kurš iet pa priekšu. Iedomājieties, mums ir varens Dievs. Mums jāatver acis un jāsaprot, ja nebūtu Dieva svētība un apsardzība, pat ja mēs ar fiziskajām acīm to neredzam. Mēs nebūtu ne tuvu tur, kur mēs šodien esam. Mēs nebūtu ne tuvu
Tas, ka mēs ar fiziskajām acīm neredzam to Dieva apsardzību un to viņa gādību, nenozīmē, ka viņš to nedara. Jo viņš to saka, ka viņš to dara. Pat, ja mēs to neredzam ar fiziskajām acīm. Kādā ir kāds brīdis, kad mēs paši padomājam droši vien. Nu, arī esam varbūt dzirdējuši, ka kāds saka, nu, cik ilgi var lūgt. Šķiet, ka nekas jau nenotiek. Mēs lūdzam un nenotiek. Lūdzam un nav. Lūdzam vēl kaut kas. Vienkārši nav tā, kā mēs būtu paredzējuši. Iztēloties, kas būtu, ja mēs nebūtu lūguši. Jūs iedomājaties, ja mēs nebūtu lūguši, pat ja mēs neredzam, mēs zinām, ka vārdam ir spēks. Tam, ko jūs Dievu priekšā atnesat un izrunājat, viņam ir ietekme. Te šeit prasās pēc kaut kāda vārda. Āmen? Man liekas. Jā, diezgan iederīgi. Āmen nozīmē patiesi. Jā, piekrītu. Svešvārds. Lai nu kā, Dievs saka, ka viņš par mums gādā. Pat ja tu un es mēs neredzam. Pat ja mums liekas, ka mēs lūdzam jau dienu, nedēļu vai cik, un tas nenotiek, tas nenozīmē, ka Dievs par mums nerūpējas un viņš neuzklaus. Un viena no lietām, kad mēs ceļam Dievu namu, kad mēs ceļam savus namus, kad mēs ceļam un esam tie, kas darbos, esam darbos un strādājam, ko mums vajadzētu, no kā mums vajadzētu izvairīties, ir neticības runa. Ir tie vārdi, kas ceļ tādu neticību, kas rada neticību. Jozos 6, 1 līdz 10, es aicinu, mēs atveram Jozos 6, 1 līdz 10. Ja, pēc pirmajām piecām mūzes grāmatām uzreiz nāk Jozos un sestā nodaļa no 1. Līdz 10. Pantam. Jozos 6, 1 līdz 10, un es nolasīšu. Un Jēriks aizslēdza savus vārdus un palika noslēgta Izraela bērniem. Ne tur kāds iegāja, ne no turienes kāds iznāca. Un tas kungs sacīja Jozom, redzi, es esmu nodevis Jēriku tās ķēniņu un tās varonīgos karavīrus tavā rokā. Aplēnciet pilsētu, visi karavīri apējietai apkārt vienreiz dienā un tā dariet sešas dienas. Un septiņi priesteri, lai mēs septiņas āžu ragu tauris šķirstam pa priekšu, bet septītajā dienā ejiet apkārt tā pilsētu septiņas reizes un priesteri, lai pūš tauris. Un tiklīdz tie garāk pūtīs āža ragā un jūs sadzirdēsit tauris skaņu, tad lai visa tauta saceļ varen lielu troksni. Tad tū daļa sagrūs pilsētas mūri paši no sevis, un tauta lai kāpi tiem pāri tur, kur ik viens stāv. Tad Jozo, Nūna dēls, aicināja priesteris un tiem sacīja, nesiet derības šķirstu, bet lai septiņi priesteri nes septiņus āžu ragu tauris tā kunga šķirsta priekšā. Bet karas saimē viņš pavēlēja, ejiet un aplenciet pilsētu un apbruņotie vīri, lai iet pa priekšu tā kunga šķirstam. Un kā Jozo bija tautai sacījis, tā arī gāja septiņi priesteri, nesdam septiņas āžu ragu tauris, tā kunga priekšā. Viņi gāja un pūta tauris, bet tā kunga derības šķirsts viņiem sekoja. Un abruņojušies karavīri gāja pa priekšu priesteriem, kuri pūta tauris un aizmugurēja pulki sekoja šķirstam, pūzdami tauris. Bet tautai Jozo bija stingri pavēlējis, teikdams, jūs nedrīkstat izkliekt kara saucienus, un lai jūsu balss nebūtu dzirdama, un lai nevien, ne vārds neiziet no jūsu mutes, līdz tai dienai, kad es jums sacīšu, saceliet troksni, tad jums būs kliegt. Ir laiks, kad mums ir jāizdara savu mute, jo savādāk mēs sākam runāt runu, vārdus, kas mūsu ticību sagrauj, kas mūs apzog mūsu drosmi. Ir jābūt tiem, kuri spēj klusēt tad, kad ir jāklusē. Viņi gaidīja uz brīnu, viņiem vajadzēja risinājumu. Viņiem Dievs bija paredzējis, ka viņi iekaro šo pilsētu, un viņi bija tie, kuri gāja viņai apkārt. Un viņiem bija uzdevums nerunāt tik ilgi, kamēr viņiem teiks, ka viņiem ir jāsauc. Ziniet, kad Izraels tika izvests no Ēģiptes, viņš tika izvests ar varenām zīmēm un brīnumiem, bet Dievs tuksnesī, viņš saka, viņš nomaitāja visu to paaudzi tikai tāpēc, ka viņi kurnēja. Viņi atvēra savu muti pret Dievu, viņi atvēra pret muti, noliedzot to viņu darbu, viņi vienkārši nostājas pret viņu. Un visa šī paaudze tika izdaldēta tikai tāpēc,
ka viņi kurnēja. Viņi pazaudēja to svētību, viņi pazaudēja apsardzību, tāpēc, ka viņi bija atdarījuši muti un sākuši runāt vienkārši lieku. Mums ir jābūt pacietīgiem un neizteikt pārsteidzīgus vārdus. Jo neīstā laikā izrunāt vārdi, viņi atnes nevēlamu rezultātu. Viņi vienkārši neatnes to, ko mēs sagaidām. Bija tas pats Sauls, jā, viņš, kad viņš ķēnīš Sauls, viņš gaidīja uz Samuelu, kad viņš atnāks. Jo tur bija nostājusies vesela tauta viņiem pretī, un Sauls savukārt redz, ka tauta kara tauta sāk izklīst, un viņš saka, nesies šurp, upurēsim. Tas, ko viņš izteica, viņš, protams, pie tā turējās, viņš bija ķēniņš, viņš neatkāpās no tā, un tajā brīdī viņš pazaudēja visu savu valdīšanu. Viņš vienkārši pazaudēja visu, ko Dievs bija sagatavojis. Dievs būtu nostiprinājis viņa valdīšanu, bet viņš vienkārši teica, ok, upurējam, daram. Viņš pazaudēja gan svētību, gan apsardzību. Mums ir jābūt pacietīgiem, un cik ilgi jābūt pacietīgiem, tik cik vajag. Ziniet, kad Dievs Jozuā uzrunāja, viņš pateica viņam par 7 dienām. Bet tad, kad Jozuā teica tautai, viņš tur teica, tajā dienā, kad es teikšu, es pieņemu, ka diez vai visa kara tauta bija tāda, kur nevar aizskaitīt līdz 7, jo savādāk viņš būtu pateicis, mēs iesim 6 dienas apkārt, pilnīgs klusums, neviena vārda, tikai tauris un viss. Viņš teica, mēs iesim un iesim tik ilgi, kamēr vajag, bet tad, kad es jums teikšu, tikai tad jūs pūtīsiet tauši, tikai tad jūs sacelsiet troksni, tikai tad. Tāpēc arī mums, ja mēs kādā brīdī liekas, nu, mēs jau cik ilgi jau ejam apkārt, cik ilgi jau mēs lūdzam, cik ilgi jau Dievs, nu, mēs taču ar Tevi kopā, mēs taču Tevi aicinām visās lietās iekšā. Un Dievs saka, tik ilgi, līdz viņš saka, tagad ir laiks, līdz piepildās laiks pilnā mērā, līdz Dievs saka, tagad runā, tagad pacel savu balsi. Viņš saka, mums ir jāpaliek klus, jo no mūsu mutes var nākt runa. Kāpēc viņiem bija jāklusē? Jo, iedomājieties, viņi staigā apkārt, viņi nezina, cik dienas viņiem jāstaigā. Neviens no viņiem izņemot Jozo nezināja. Viņi iet apkārt mūrim, un vienreiz viņi iet, un viņi klusē. Un kā jums liekas tie, kas uz mūriem stāv, nu kāda bija viņa attieksme? Ko jūs gribat mūs līdz nāvei noklusināt? Nu tā, ka mums paliek nērti, un mēs izejam ārā pie jums. Viņi nezināja, viņi gāja. Un nezinot, cik ilgi viņiem ir jāiet. Bet pienāca diena, kad Jozo teica, tagad ir laiks. Un viņi sagaidīja savu atbildi. Un viņi to izdarīja kopā ar Dievu. Tāpēc nereti ir svarīgi ceļot namu, darbojoties, neatvērt savu muti, lai neceltos neticību, lai nenāktu ārā neticības runa, vai runa, kas grauj, runa, kas ir neīstā laikā. Salmam pamācībā 6. Nodaļā ir uzskaitītas 7 lietas, 6, ko tas tungs ienīst, un 7. Viņam negantība. Esam dzirdējuši varbūt, ja? Ir tāda. Un 3 no viņām, gandrīz puse, ir saistīta ar mūsu muti. Ir saistīta tieši ar mēlu, ar to, kas nāk ārā no mutes. Cik liela nozīme Dievs uzsver to. Un Salmam pamācības 6. Nodaļā varam arī atvērt 1. 2. Pants. Salmam pamācības 6. 1. 2. Ja? Bībelē pa vidu, ja jums ir papīrā un drusciņ uz priekšu. Es psalmiem vēl tālāk, un tur ir 6:1-2. Mans dēls, ja tu par savu tuvāko galvu un ja tu savu roku galvojumam par svešinieku es devis, tad tu esi ar savu mutes sacītos sasiec, un tava paša mutes vārdi tevi tur savā gūstā. Un tas nav tikai par aizdevumu. Tas, ko mēs esam ar savu muti apliecinājuši, jo mūsu jā ir un nē ir nē, tā vajadzētu būt. Tad es esmu sasiets ar savas mutes vārdiem. Tāpēc, tad, kad mēs gaidam, tad, kad mēs ceļam, tad, kad mēs sagaidām Dievs gan tavu svētību, gan apsardzību, ikvienā lietā, vai tas būtu, ko mēs kopā darbojamies kā līdzdarbinieki, ceļot Dievu namu, vai savu namu, vai savu ģimeni, vai esot savā darbā, neatvērt savu muti liekai runai. Neatvērt runai, kas nokauj. Ir teicis, ka mēles varāja dzīvību nāvi. Tā ir. Mēs esam piedzīvojuši, kad vārdi mūs sāpina. Kurš ir piedzīvojis, ka vārdi mūs sāpina, kas pret mums tiek vērst kādu pateikt? Pat netīši. Mēs zinām, ka tam ir ietekme. Dažkārt sitiens pa vaigu nav tik sāpīgs, kā pateikt vārdu. Neviens nav piedzīvojis. Labi, cits piemērs. Bet katrā ziņā ir skaidrs, ka tiem vārdiem ir ārkārtīgi liela ietekme. Mēs varam būt sasieti
ar mūsu pasacītiem vārdiem. Mēs patiesībā varētu arī lūgt šobrīd drusku, mēs varētu palūgt lūgt par to, lai tie vārdi, ko mēs esam paši izteikuši, kas nenes svētību, kas ir tā kāda neticība. Es jau tik ilgi jau lūdzu, es jau tik ilgi mēģinu, es jau tik ilgi gribu, vai tik es jau cenšos, vai Dievs, tu taču mani aicināji, tu taču rādīji, un nav, un kaut kas nenotiek. Mēs varētu lūgt, lai tie vārdi, lai mēs tiekam atraisīti no viņiem. Ja te ir teikts, ka vārdi mūs sasien, ka tu esi ar savas mutes sacītos saistīts, un tava paša mutes vārdi tevi tur savā gūstā, tad mums ir, es ticu, iespējām tikt atraisītiem no saviem mutes vārdiem, apzinoties, ka mēs tur kļūdījāmies. Apzinoties, ka tā nebija runa, kas ceļ. Tā nav runa, kas iedrošina mani. Ja ir teiks, ka lai no mūsu mutes nenāk neviens nekrietnas vārds, bet tikai krietnas runas, kas ceļ draudz un nesvētību klausītājiem, mums ir iespējas šobrīd arī vienkārši paprasīt Dievs, ja ir kādas lietas, atgādina. Mēs ticam, ka svētais gars var uzrādīt. Un mēs varam tik atraisīt no tiem neticības tādiem vārdiem, no tādas runas, kas vienkārši mums ir sasējusi, kur mēs sakam, mēs vairs neticam uz to. Vai arī tas jau nenotiek un atkal nenotiek, un mēs esam sākuši varbūt kaut kur kurnēt. Ja? Mēs palūksim kādu brīdi. Labi? Es aicinu, kad arī jūs katrs savā vietā pārdomājat, ko jūs esat teicis par sevi, ko jūs esat teicis par savu ģimeni, ko jūs esat teicis par varbūt par draudzi, varbūt par savu darba vietu. Varbūt par valsti, un jūs tagad esat saistīts ar to, ka visi jau vadītāji ir tādi. Lai Dievs mums vienkārši atrais, viņš palīdz mums būt brīviem no tiem vārdiem, kas mums nav bijuši vajadzīgi. Viņš ir paredzējis, ka tas, ko mēs ceļam, ir svētīts. Viņš ir paredzējis, tas, ko mēs ceļam, ir drošs un pasargāts. Palūksim kādu brīdi. Kungs, mēs pateicamies, ka Tavs vārds mums atgādina, ja mēs atzīsim patiesību, un patiesība darīs mums brīvus. Paldies Tev, kungs, ka mēs arī šajā brīdī, kungs, saprotam, ka arī no mūsu mutēm jau kaut kur tā pat ir skanējusi, kungs, kaut kāda neticība. Dievs, kaut kādas runas, kas neceļ galīgi. Dievs, kas nedod cerību. Dabas Tevs gan mums pašiem, gan kungs uz cilvēkiem līdzās, Un mēs pateicamies, ka šajā brīdī, kungs, mēs varam no tā atteikties. Mēs, kungs, lūdzam, lai tu to piedod. Kungs, mēs lūdzam, lai ikviena, kungs, tā saita, kungs, ar ko mēs arī bijām saistīt kaut vai kā ar saviem mutes vārdiem, kungs, kas necēla, kas nenes svētību, kungs, taisni otrādi tās, ka tās visas saistas šobrīd var tikt pārauts. Kungs, paldies Tev. Paldies Tev, kungs, ka Tu dari mūs brīvus, kungs. Tad mēs patiesi esam brīvi. Tās un paldies, ka mēs būsim tie, kungs, kur apņemās. Un tās liek kaut vai roku uz mutes, kungs, lai nerunātu tās lieku. Lai kungs nebūtu tie, kas izsaka liekus vārdus tās. Kungs, paldies Tev. Kungs, ka mēs būsim vairāk, kungs, kā Kāleps un Jozo, kungs, kuri atnāca no tās zemes, ko Tu apsolīji. Kungs, un viņi redzot visu faktus, visu to, kas tur ir tiešām, viņi vienalga teica, tās zemes ir laba. Un mēs vienalga iesim un viņu iekarosim. Kungs, paldies Tev. Paldies, kungs, ka mēs nebūsim tie, kungs, kuri dara tās mūsu pašu tās vai cilvēks līdzās, kungs, viņš sirds bailīgas. Kungs, paldies, ka mēs tie nebūsim. Mēs, kungs, runāsim patiesību. Mēs, kungs, pastāvēsim ticībā. Kungs, paldies Tev. Tās slāva Tev. Paldies, kungs, ka Tu atbrīvo. Jā, Tās. Kungs, mēs pateicamies, ka mēs sagaidīsim. Ja, kungs, tu saka, kad ir jāgaida, tad mēs gaidīsim tik ilgi, kungs, kamēr pienāks tas brīdis, kungs, kad ik vieni mūri arī mūsu dzīvēs sabrūk. Kungs, un ka mēs sagaidām, kungs, tavus apsolījumus, kungs, tavu gribu, ka piepildās mūsu dzīvēs. Kungs, paldies Tev. Paldies, Debes Tēvs, ka mēs būsim tie, kas ceļ namus, ceļ ģimenes, ceļ, kungs, darbus, ceļ Debes Tēvs un dara strādā savām rokām, arī no rīta līdz vakaram, bet kopā ar Tevi. Kopā ar Tevi, kungs, paldies, ka Tu, kungs, esi visu pamatā. Bez Tevis, kungs, nav tur svētības. Dievs, paldies Tev, ka tas atkal un atkal parādās un pierādās. Dievs, bez Tevis nav svētības. Bez Tevis nav drošības. Nav neviens, kas var pasargāt, kungs. Ja Tu nesargā, tad, kungs, mēs vēl būtu nomodā, Dievs. Bet paldies, ka mēs paļaujamies uz Tevi. Dievs, un mēs redzēsim, kungs, kā Tu vadi, kā Tu ved, kungs, kā Tu sargā. Jā, slāv Tev, kungs, slāv Tev, Tevs. Jēzus, kungs, paldies Tev.
Amen. Nu ko, šis psalms vēl pāris pantos uz priekšu ir, es vienkārši pieminēšu, jo man šķiet ļoti zīmīgi. Un, lai arī tas psalms sāks ar Salmana sveceļnieku dziesma, tad patiesi vēl arī, nu, ir vēl diskusijas, vai tas ir Salmans, kurš uzrakstīja šo psalmu, vai tas ir Dāvids, kurš uzrakstīja Salmanam viņu. Jo šeit ir tādas interesantas lietas, jo 3. pāns un 4. 5. Runā, lūk, bērni ir tā kunga dāvana, un bērnu svētība mums ir viņa atlīdzība. Ja mēs ceļam savus namus, gan savus ģimenes, gan arī draudzes kopā, un mēs paši esam Dieva bērni, un arī piedzimis ģimenei bērni, un cilvēki, kur atgriežas pie Dieva. Un interesanti gan ir, Salmans par viņu ir teicis, ka viņam bija 700 sievas un 300 blakus sievas. Un kā jums liekas, cik bērni viņam ir? Cik bērni ir pieminēti? Cik ir uzskaitīti bērni? Visi bērni, cik ir pieminēti par Salmanu? Varat minēt? Varat uzminēt? Tieši viens. No 1000 sievām viens ir tikai Rehabeams. Šķiet Rehabeams bija. Ja, tā varēja būt. Jā, Rehabeams ir vienīgais. Pirmā laika, trešajā nodaļā. Viens bērns ir pieminēts. Līdz ar to jautājums ir, vai tiešām Salmans būtu aizšāvus garām šai atziņā. Viņš bija gudrākais no cilvēkiem. Ja Dievs tev viņam pārt bija gudrība visādās lietās. Un tāpēc varbūt arī, lai nu kā arī būtu, kurš kuram būtu rakstīts, bet cik svarīgi ir, ka mēs redzam, ka Dievam ir svarīgi bērni. Viņam mēs katrs esam kā viņa bērns. Mēs esam piedzimuši viņa ģimenē. Mums ir tāda iespēja katram piedzimt viņa ģimenē, ja mēs pasakam viņam jā. Ja mēs nožēlojam savus grēkus, nedaram tā vairs, nākam pie viņa, uzticamies viņam. Un viņš saka, viņš mūs pieņem. Viņš mūs pieņem savā ģimenē. Un tad viņš saka, cik svarīgi ir bērni. Lūk, bērni ir tā kunga dāvana un bērnu svētība. Mums ir viņa atlīdzība. Jaunības spēkā dzemdinātie dēli ir kā bultas stipra vīra rokā. Svētīgs ir tas vīrs, kas ar tām pilda savu bultu maksti. Tie nepaliks kaunā, kad tiem jāsastopas vārtos ar saviem ienaidniekiem. Ziniet, bultas jau arī, viņas, nu, zars nenokrīt no krūma vai no koka un nepaliek pa bultu. Arī mēs tiekam veidoti par tādiem, ko Dievs lieto, ko viņš var izšaut, kuri tiek uzasināti, kuri tiek izveidoti. Un tas pa lielam notiek mūsu vidū. Mēs esam viens otram par tādu, kurš palīdz veidoties. Piekrītat, neizbēgam tur gan virtinu vīru, gan mēs esam tie, kuri runājam cits uz citu. Un veidojamies un kļūstam viņam līdzīgāki, mums kļūst Kristus prāts mums ir dots un raksturā mēs veidojamies. Mēs tiekam sagatavot kā tādas bultas, kuras Dievs izšāva. Un arī tie bērni, kas mūsu ģimenēs ir tādi, kurus mēs arī kā vecāki veidojam, lai viņi tiek tikt izšaut. Ziniet, karā, ja tu lieto bultu, tu pakaļ viņai vairs neaizskrien. Tā bulta par lielam, viņa vienu reizi tiek sagatavota un izšaut konkrētā virzienā ar konkrētu mērķi. Līdzīgi arī mēs esam tādi, kurus Dievs sagatavo un lieto konkrētam mērķim. Tā kā esat iedrošināti, Dievs ceļ savu namu, Jēzus ceļ savu namu. Jā, tāpēc, un jā, par šo pašu pantu, tādu faktu es piefiksēju, kad Salmans, viņa vārds tiek tulkots kā Dieva mīļotais. Un šeit trešais pants, kā arī saka, otrais pants arī, un velti, ja, ka jūs agri ceļaties un vēl paliekat nomodā un ēdat savu maizi, jā, pirmajā pantā, jā, šķiet tas bija. Jo tas kungs namu neuzceļ, tad vēl darbojas, kas gar to strādā. Ja tas kungs pilsētu neapsargā, tad vēl tas sargs nomodā. Ir vēl tikai jūs agri ceļaties un vēl paliekat nomodā un ēdat savu maizi ar rūpēm saviem mīļajiem, jeb savam mīļajam, viņš to dod bagātīgi. Viņš dod bagātīgi miegā. Un iespējams šeit tā, kam tas tiek vērts, viņš īstenībā runā varbūt pat par sevi. Viņš saka, arī viņam Dievs var iedot bagātīgi. Un kā arī viņam nav jābūt tai rūpei no rīta līdz vakaram, ja tur nav Dieva iekšā. Ziniet, Salmanam bija tik daudz iespējas, viņš cēla tik daudz namus. Un kā jau mēs dzirdējām, viņam bija sievas, un viņam bija tik daudz iespējas. Un gal galā, ja tajā nebija Dievs iekšā, mēs zinām, ka pēc viņa, visa viņa tā valdīšana sabruka. Mēs zinām, ka viņa dēls, viņš izrādās nebija no tiem teicamākajiem vai gudrākajiem, kas mācēja arī pārvaldīt. Tur nebija ne svētība. Viņa sievas, tas aizved viņu patiesībā beigās no Dieva. Līdz ar to, ja nav Dieva iekšā mūsu visās lietās, mūsu nama celšanā, ikvienā veidā, lai kā mēs arī šobrīd asociētu namu,
Tas nav lēms uz tādu palikšanu, uz svētību. Tāpēc Dievs mums, es ticu, šodien saka, cel namu, strādā savām rokām, celies agri un paliec vēl nomodā, ja to vajag, bet kopā ar Dievu, kopā ar viņu. Ja? Pēdējā lieta, Jāņa evaņģēlijas 14.1-3, Jāņa evaņģēlijas pēdējā rakstvieta. Tā. Jā, pēdējais no evaņģēlījiem, no četriem tā Jāņam. 14.1-3. Jēzus saka, jūsu sirdis lai neizbīstas. Ticiet Dievam un ticiet man. Jēzus ir amatnieka dēls, galdnieka dēls. Viņš ir amatnieks. Ziniet, viņi noteikti māk celt namus. Jēzus gan tad, gan joprojām ir tāds, kurš sagatavo mums vietu. Jēzus aizgāja man sagatavot vietu. Amen! Iedomājieties, viņš tur, ja Dievs 7 dienās radīja pasauli, un tagad Jēzus 2000 gadus gatavo mums mājvietu, kas tas būs? Kas tā būs par vietu? Halleluja, tā būs vieta! Tieši tā, iedomājieties, ja viņš, tas, kurš vislabāk to prot izdarīt, viņš aizgāja, lai man un tev, tas, kurš mani un tevi pazīst, viņš sauc tevi vārdā, viņš tevi aicina pie sevis, viņš viendien mums teiks, nāc, viss ir sagatavots, viss laiks ir cauri priekš tevis, bet tu nāc pie manis, es tev esmu sagatavojis vietu, es nezinu, vai tā būs vai ne, bet iespējams, uz manas mājas būs pat vārds uzrakstīts, es nezinu, Gatiņš? Nezinu, Andrei. Visdrīzāk viņš neuzrunās, iesaukās vai kaut kā tā. Bet katrā ziņā, iedomājieties, viņš aizgāja sagatavot. Jēzus aizgāja sagatavot. Viņš saka, lai mūsu sirdis neizbīstas. Lai kas arī notiek tavā un manā dzīvē. Lai neizbīstas. Mēs varam celt namus, bet kopā ar viņu. Viņš saka, tā būs svētība, tā būs apsardzība. Lai ko mēs darītu, pārbaudam, vai visā tajā ir Dievs iekšā, vai Jēzus ir centrā. Gan savos namos mēs ēdam, mēs pasakamies Dievam, mēs pieceļamies, mēs ejam gulēt, mēs pasakamies Dievam, mēs runājam ar viņu. Mūsu ikdiena ir piepildīta ar viņu. Pārbaudam to. Mana tēva namā ir daudz mājokļu, 2. pāns. Ja tas tā nebūtu, vai es jums tad būtu teicis, es noejam jums vietu sataisīt. Jēzus saka, mums katram, tur nedaudz vairāk vietas es pieņemu nekā šeit. Līdz ar to nebūs problēma ar zemes pleķiem vai kaut ko tādu. Viņš noteikti sagatavo. Ja viņš to saka, viņš nemalo. Ja Dievs apsola, tad viņš to izdara. Jēzus ir uzticams. Mana tēva namā ir daudz mājokļa. Ja tas tā nebūtu, es tad būtu teicis, es noemu jums vietu sataisīt. Un kad es būšu nogājis un jums vietu sataisīs, tad es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis, lai tur, kur es esmu, būtu arī jūs. Tātad viņš joprojām sagatavo mums katram vietu. Ja tu un es, ja mēs šodien sakam, Jēzu, tu esi mans kungs, ja mēs esam uzticējušies viņam, ja mēs esam pieņemšies par savu glābēju, esam ar mutuņu apliecinājuši un sakam, kungs, paldies, ka tu man izglābi, tu man dev mūžīgo dzīvi. Jēzu, tu aizgāji sagatavot man mājvietu jau 2000 gadu, Kas tā būs par mājvietu? Tur nebūs tā, ka kailīsts pietrūkst. Es ticu, viņš līdz galam pabeigs. Nu, es par sevi domāju, es pabeidzu remontu un joprojām skatos uz visādiem brīnumiem. Bet viņš tā nedara. Un kad es būšu nogājis, viņš saka, un jums vietu sataisīs, tad es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis, lai tur, kur es esmu, būtu arī jūs. Amen. Tas kungs ir labs. Viņš saka, cel savu namu. Viņš nerunā par slinkumu, viņš iedrošina. Dari to. Cel, palīdz, esi tas līdzstrādnieks draudzei. Jo viņš saka, viņš sevi savu draudz, bet viņš lieto mūsu, mēs esam līdzstrādnieki. Aiztaisām savas mutītes, tad, kad ir jāaiztaisa. Vai ne, mums ir jātur mēlē aiz zobiem un nedrīkst nākt ārā. Nu, tas tā labā nozīmē. Citiem varbūt tas likās kā slēngs, bet mums ir jābūt tiem, kas spēj klusēt. Tik ilgi. Kamēr vajag. Bet tad, kad viņš teiks, tagad runā, tagad pūt tauris, tagad kliedz, mēs redzēsim, ka tas atnes svētību.
Mēs redzēsim, kā Dievs pagodinās. Nu, ko? Man šķiet, ka Dievs iepriecināja. Viņš katrā ziņā iedrošināja. Ja? Ja jābūt ir pacietīgiem, mēs paciešamies, bet mēs zinām ar viņu kopā, ja mēs ceļam, tad tā būs svētība, tad tā būs apsardzība, un tad mēs redzēsim, ka tas ir paliekošs. Jā, nu ko, es aicinu arī, ka mēs šobrīd varam vēlreiz arī lūgt, tad pateikties Dievam patiesībā jau arī. Un jā, labi, draudzi. Jā, debes Tēvs, mēs nākam arī tagad Tavā priekšā un pateicamies Dievs par ikvienu vārdu, kungs, ko mēs šodien varējām lasīt kā patiesību, kas ir Bībelē, Dievs. Paldies, kungs, ka Tu mums esi darījis, zinām, savu gribu. Kungs, Tu saki, kungs, ka ja, kungs, mēs tiešām ceļam namu bez Tevis, kungs, tad tas nepastāvēs. Bet, Dievs, paldies, ka mēs varam celt namu ar Tevi. Ik viens, kungs, strādāt savām rokām. Kungs, būt tie, kas darbojas un nepagurst. Paldies Tev, kungs, ka mēs būsim tie, kas esam nomodā. Tās gan par saviem namiem, par draudzi, kungs, par to, ko Tu mums esi uzticējis. Un, Dievs, Tu saki, ka, ja mēs Tevi tur ieaicinām iekšā, kungs, Tu sargās. Dievs, un tas ir vislabāk. Kungs, paldies, ka mēs pat nevaram iedomāties, kā būt, ja Dievs Tu nebūtu parādījis labvēlību un žēlastību. Kungs, nebūtu bijis žēlsirdīgs pret mums, kungs, kur mēs būtu. Tēvs, paldies Tev, kungs, ka Tu vari arī atdarīt mūsu acis, ka mēs redzam, kungs, ka Tu stāvi, Tēvs, aiz tā, kas notiek Tēvs mums apkārt. Dievs, jo Tu esi tā, Tu mūs mīli, Dievs, ar tādu mīlestību. Kungs, Tu varenais Dievs, Tu mūs esi atklājies, Dievs, un Tu mums saka, Tu mūs sagatavo mājvietu, Jēzu. Paldies, ka Tu jau tik ilgi to darīji, un tas būs kaut kas unikāls. Katram no mums Tevs ir vieta. Paldies Tev. Paldies, ka Tu reiz nāks, kungs, un ņems mūs līdzi. Paldies, kungs, ka Tu mūs sauc vārdā. Kungs, paldies, ka Tu esi mūsu gans un sargs. Kungs, paldies Tev, kungs, ka Tu esi labākais amatnieks, kas ceļ, kungs, namu, kungs, kas ceļ draudzi. Kungs, kas tiešām arī mums palīdz mūsu roku darbā. Tevs, paldies Tev. Mēs tiešām aicinām, kungs, Tevi savā ikdienā, Tevs, ikvienā tajā lietā. Kungs, kur nu mēs ceļam, kur nu mēs esam? Kungs, kā savos namos, pie sievām, pie bērniem, Dievs, kā draudzē, tā darbos, tā ikvienā citā lietā. Mēs aicinām, kungs, ka Tu esi tur, kungs. Kungs, ar Tevi kopā. Jā, slāva Tev. Es pateicos par to iepriecinājumu, kungs. Apzinoties, kungs, ka Tu esi varens Dievs. Apzinoties, ka Tu, kungs, mūs tā mīli, kungs, Tu mums atgādināji, ka varenais Dievs, visa radītājs, kungu, kungs un ķēniņš, saka, viņš mani mīl. Viņš Tevi mīl. Halleluja, slāva Tev, Dievs. Paldies Tev, Tēvs. Mēs lūdzam, kungs, ka šis vārds arī, kungs, mums nepaiet garām. Tēvs, ka tas savienojas ar ticību, Tēvs, un padara to darbu, kam tas ir sūtīts. Paldies, Dēvēs Tēvs, ka mēs iziesim tālāk arī no šīs vietas, kungs, un mēs iesim jau savādāk. Paldies, kungs, mēs Tev aicinām līdz visās lietās. Kungs, un paldies, ka Tu sev parādīsi. Paldies, ka Tu atdarīsi mūsu acis, kungs, ka mēs redzam. Tēvs, un pat, ja mēs neredzēsim, mēs paliksim pacietīgi. Un, kungs, pat, ja kungs nenotiks lietas, mēs, kungs, turēsim savus mutes ciet, kungs, un neatdarīsim, kungs, uz neticības runu, bet, kungs, joprojām būsim tie, kas esam pateicīgi, kungs, kas svētītājs un nes svētību. Jēzus vārdā. Amen. Nu, ko? Tagad ir sadaļa, kur mēs varam pastāstīt liecības. Bet es gribētu, ka mēs katrs, ka mēs visi kādu brīdi aizlūdzam pajautājumu svētajam garam, vai ir kaut kāda liecība, kas ir svarīga. Un viena no lietām, ko klausoties par to, kā Ukraiņi cīnās par savu brīvību, tad viena no lietām, ko Ukraiņi ir atkoduši, kad Krievu vienības savā starpā nepastāsta, no kuras puses nāk uzbrukumi. Un tas, ko Ukraiņi dara, viņi izseko, kad notiek rotācija. Un līdz ko atnāk jaunā vienība, tā Ukraiņi vienkārši viegli iznīcina šo jauno vienību, jo iepriekšā nav padalījusies ar informāciju. Un tā kā mēs cīnāmies ne par miesu un asnīm, es pieņemu, ka šāds pats princips ļoti līdzīgs ir arī garīgajā pasaulē. Iespējams, katrs no mums iet kaut kādām lietām dažādām sezonām cauri. Un mēs šo informāciju vērtīgo varam paturēt pie sevis, bet ja mēs padalāmies, tas kādu citu no mums pasargās. Tā ka aizlūdzam, ja, un ja ir kāds pamanājums, tā var būt gaužām vienkārši lieta. Un bieži vien mums
Jā, kā man darbā saka, mana rutīna, tā, mani darbi, kas man ir apnikuši, kādam citam tā var būt izaugsme. Tā ka varbūt tu jau staigā pa mākoņiem ar Jēzu. Halleluja! Bet es vēl nē. Un iespējams tavas atklāsmes man ar palīdzēs nonākt mākoņos. Jā. Tā ka aizlūdzam īsi un tad droši nākam priekšā. Jā. Kamēr Karīna tālu ceļu mēro līdz mikrofonam. Jā. Īsts atgādinājums. Liecība ir īsts pagodinājums Jēzum, ko Jēzus manā dzīvē izdarīja. Ja jūs piefiksējāt, Bībelē arī nav uzrakstīts, piemēram, tam Dieva vīram nedēļa bija caurei, pirms viņš sāka darīt kaut ko, un tad sievas sadusmojās, un tad valdība pieņēma likumu, un tad... Tātad bieži vien, nu, Dievs savu godu... Tātad, lai mēs pagodinātu Dievu, mums nav jābūt gariem, ja? Nu, nav jāizplūst. Un mēģinam īsi un pat, pēc tam esiet iedrošināti, lai kā mēs pateikt, pēc tam būs pārmetumi, jo nāk ienainieks un saka, kāpēc tu izgāni runāji par to, jo tas kādam atnesīs brīvību, ja? Tas bija septembra sākumā, tas bija 2. septembrī, tā bija sestdiena. Pēkšņi vienā tajā sestdienas pēcpusdienā mūsu jaunākā meita atnāk papriekš pie manis, Un parāda rokās matu kušķi, kas viņai ir izskritis tā kā pēkšņi. Nebija nekādas pazīmes, nekas, galvas viducītī, vesela tāda, nu, es gribu teikt, kā 3 centimetru plata josla. Protams, mēs centos neizrādīt satraukumu, aizgājām ātri pie tēta un aizlūdzām par to. Un, nu jā, tad sazinājāmies ar ģimenes ārstu, viņš mums sūtīja pie dermatologa, tur ar tāds garš stāsts, bet, nu, mēs tikām, paldies Dievam, ļoti ātri pie dermatologa, un paņemot visas analīzes, visu, vēl ģimenes ārsts teica tā, nu, vispār, es nebiju zinājies, ka tāda gadījuma vispār mēdz būt, ka tā var izskrist pēkšņi mati, bet jā, ka tā esot, un ir cilvēkam pat ir ļoti ilgi, pat pusgadu neaug un brauc pie dermatologiem, un, Nu tā, kad ir, lai atrast īsto ārstēšanu. Tas tā īsumā. Un aizbraucot uz Rīgu pie dermatologa, noņēmām visas analīzes. Analīzes viss ir labas. Nekur nekas neuzrādās, nekādas sēnes vai infekcijas, nekas tāds nav. Un būtībā, ko mēs darījām, mēs vienkārši lūdzām. Mēs arī nepieņēmām, ko ārsts teica, kad ir gadījumi, ka pēc pusgada tikai kādam kaut kas tur sāk veidoties. Tad Rahēlai būtībā pēc 3 nedēļām mati ir atauguši, nu tādā līmenī, ka vienkārši ir pilns ar mazu smalku ezīti, tur ir bagātīgi. Nu tā, ka paldies Dievam tiešām. Un paldies. Un sievietē mati ir ļoti svarīgi, to es no savas sievas sapratu, jo viņa teica, tu ievēro man pūkai, man teica, ko, kas tas tāds pa termini? Tā, ka sievietēm tā ir milzīga uzvara, ja kaut kas ar matiem saistībā. Jā, droši. Sveiki, es arī pagodināt Dievu gribu ar to, ko viņš darīja šonedēļ sākumā. Pirmdien pēc sievu lūkšanām Kim ieskrēja pie mums tur nu, Kalnielas zālītē, un es viņu paņēmu opā, un es saprotu, ka viņai ir temperatūra, jo tā elpa tāda ir, un viņa arī karsta ir. Un nekas iepriekš neliecināja, ka viņa varētu būt apslimusi. Un lūkšanas bija beigušās, mēs aizgājām mājās, vienkārši viņu liku gulēt, mēs aizlūdzām, svaidījām ar eļļu. Viņa visu nakti bija tāda karsta, bet paldies Dievam par mieru. Man tiešām šajā reizē nebija tāda satraukuma necik. Un no rīta viņa modās, un viņa bija pilnīgi vesela, un joprojām ir pilnīgi vesela. Tā kā slavu Dievam, viņš ir dziedinātājs, un viņš ir brīnumdars. Vienkārši liecināt, ka Dievs ir iepriecinātājs, vai ne? Pie mani, jūs zinat, dzīvot māsa no Ukrainas. Nu, Ukraina ir mums ļoti savs, es atri runašu. Ja mums ir ļoti savs, sēnes maz, vai ne? Ja mums ir lielāko daļa meža, nav tik dziļa, varbūt tur kaut kur pie Baltkrievi, tur lielāk tie meži, jā. Bet tur, kur mēs pie Kijev, tur tādi nav lielie meži. Un tālāk uz dienvidiem, tur vispār tādi stādi, tie apmēram, nu, cik... 20 metri stādīt tie tādie mežiņi, vai ne? Un tās sēnes, ja nu ir tāds smugs labs, tad ir. Bet mums lielāko daļu augu mēs ņēmām, ko sarkanu galvin, tas ir grievenīt po latviešu valodā, baravīki,
un sviestbēkas, tā, mēs tā parasti Ukrainā tos tā iecienījām. Gaileni mēs neiecienījām, es tik šeit saku, es gaileni, kā atnācu uz Latviju. Un tagad pie mani masa, par galvenā tekšu, viņa tagad, nu, viņa pēc sēnē, viņa grib pastaigāt pa mežu, un kā Dievs iepriecināja, mēs aizvedam viņu kā trīs reizes. Un visu tos trīs reizes bija sēnes pa pilnām. Viņi nofotografēja, aizsūtīja saviem mīļiem parādīt, ko nozīmē sēnes, vai ne? Un tas bija tāds prieks, es teicu, Dievs, paldies Tev. Un ja atrod to sarkangali, tas mums tāds liels prieks, vai ne? Atrada arī to, un Dievs tik sūtīja vien pēc otru to sarkangali. Un viņi tik priecējās. Sākumā viņi man teica, tu nenogriež, ļauj man nogriezt viņu. Lūk, tā var iepriecināt Dievs ar tādu mazu lieko sīkumu, bet vajadzīgu mūsu dzīve, lai jūs esat svētīti un paldies Dievam par visu. Dien, māsas un brāļi, Jēzu Kristu. Es gribēju padalīties ar liecību, kas man liekas ļoti svarīga, kad lasīju romiešiem 12.5. pāns, kad lika tulkojums, ko es un lasīju jau arī parasto tulkojumu, bet tad es tā nesapratu, tur bija stāsts par to, ka mēs esam Jēzu Kristu viena miesa, mēs esam, ja, un kad mēs esam cita locekļi, kas man tā liktā, nu, tā tāds klikšķis uzreiz, ka cita locekļi, kad, piemēram, ja es kaut ko nesaskatu, piemēram, man māsa saskata, kad viņa ir manas acis, un vai nu es esmu kādam auss, tas lika tā aizdomāties, ka nu, tas tik dziļi, kad tiešām, kad raudz, ka mēs esam viena miesa un kad mums jāturās kopā, kad es, jā, kad es īstenībā grēkoju, kad es īstenībā domāju, kad es pati daudz ko var, kad labāk vien pati kaut kur un kad pati par sevi un jā, tā kā Dievs ir žēlīgs un apgaismo prātu un jā, tā kā slavu viņam, un tā kā lasīt Dievu vārdu, tas ir ļoti svarīgi, kad es, tad, kad man bija vēzis, un kad es griezos pie Dievu, kad es nācu, tas bija reliģiski, un kad pirmo man iedeva vien tādu bukletiņu, kur ir Dievu vārds, es viņu izlasīju, es neko tur nesapratu, jo es vēl nebiju piedzimusi no augšienas, un es to bukletiņu, es gribēju tikt vaļā no viņa. Un tur bija vēl viena, kas nāca ar mums iekristības mācības, un es viņai tā kā dodu to bukletiņu ar cerību, ka viņa man neādos viņu atpakaļ. Un viņa izlasa, un viņa atdod man atpakaļ. Un es to bukletiņu, un mums bija tā iekristības mācība vēl viena, un tad es to bukletiņu stumu tam piro atpakaļ, un tā kā lai viņš ņem. Viņš saka, bet Antra, es tev to dodu, tas ir tavs. Un jā, tas ir tik skaisti, kad es viņu tagad atradu. Un kas tur bija rakstīts pirmā Pētera, pirmā 23. pāns, jūs neesat radīti no iznīcīgas sēklas. Es, diemžēl, nevarēšu pateikt no galas, bet tā doma, jā, kad Dieva žēlistība ir liela, kad, nu, neskatoties uz to, ka es nebiju no sākuma ieinteresēta Dieva vārdā, ka viņš ved pa to ceļu un atklājās vēl vairāk, tā, es daudz ko vēl nesaprotu, bet es vēlos, un tas pats galvenais, kā saka, ja kas meklē, tas atrod, un galvenais vēlēties, un tā kā slavu Dievam par draudz, paldies viņam, viss gods un slavu Jēzum Kristum. Tāda lieta viņa nav liela. Pagājušu nedēļu es mājās skatu savu lietu sargu, nu viņš tāds neliels, tu viņš ir, es domāju, tā. Visu laiku, kā es ar viņu ēju, man galva sausa, kā es lapi. Būs, jā. Būs jāpark lielāk, nu, lietu sargu. Domāju, tā, saņemšu naudu un nopiršu. Un pagājušu svētdien pēc dievkalpojuma es paēdu man iet pretī ticības masa. Viņa saka, Nikolais, tu uz mājai. Es saku, jā. Ejam, mēs tev kaut ko, nu, atved. Mēs ienācām, tad tur Jūris tev, vēl viens brālis. Es pienācu pasacinās, plēpājām visu. Un pienācu māsu, un pienācu man lietus. Sargūs, tā, tas tev nu draudz. Saku, paldies visu, lai Dievu sveti. Atnācu mājas, noņemu to čeholu, attaisu visu. Tieši tāds lietas sargus, kādu es gribu nopirkt.
Paldies, draudze! Lai Dievs sveicinās! Liecības ir katru dienu, slavu Dievam un labdien, draudze! Bet viens no tā, cik mēs esam lieli un plaši pasaulē pazīstam, man gribas teikt par to, kad man Olga no Kaukādas atsūtīja, viņš saka, mans Jānis operācija acīm slikti ir, mēs ielikām, jā. Un kā viņa, es zinu, kā viņa griežas, mēs Ņujorkā kopā strādājām, un vispār viņa Dieva māsa riktīgi arī, ja viņa saka, tava draudze, tad es esmu tik lepna. Un uzreiz, ja otrā dienā visi kārtībā, ja viss rats ir kārtībā, viss kārtībā, un es esmu tik lepna ar jums, paldies. Un vēl viena liecība, nu tā kā te nāk augšā trešais stāvs, gadi, vecums, snāku, tas bija nedrīz trīs apakaļ, un cels. man tas cels sāpes, nu nāk augšā. Man, ko teis pēc gada, pēc diviem, kā teis tikšu augšā, kad būs lifts vai kā? Bet te taču var aizlūgt. Es nāku, te stāvu brālis. Es saku, klausies, ir redzams, ka tev pat taisno ir blats pie Dieva. Man sap celis. Saku, labi, lūdzam. Lūdzu no sirds un acis spīd. Un pieskarās brāļa roka man pie ceļa. Un tas celis uzreiz. Didididīgs tāds tā kā īsavinojums. Un mēnesis ir pagājis. Un nekādas... Nekādas vainas nav, slavu Dievam. Paldies, Māri. Svētības. Paldies, Jēzum. Un Rita tik ļoti satraucās par to īsumu. Rita atsūtīja lūk gavēt īziņu, un mēs draudz lūdzām, un tā pirmā liecība bija par to, ka cilvēkam viss kārtībā ar acīm, vai ne? Tā, nu mazliet paplašinājums. Jā, lūdzu, nākam. Es ilgas gadus mocījos no naidu un dusmām un nepiedošanu. Nu, kāpēc tas man to ir izdarījis un šito ir izdarījis un tā, un tas sāps, nu, atstāja seks. Un kaut kā Dievs man atvedu šo draudzi. Un pagājušo svētdienu es tiešām aizlūkšanas laikā es saņemu atbrīvošanu. Esmu brīvi no naida, no dusmām. Esmu pie... Man ir miers un prieks un... Es varu priecāties un gabelēt Dievam. Un Dievs man ir devis pārvarēt bājās. Es nekad, kā es uzdrošinās, bet Dievs tev dot šī man ir arī tā kā tāda liecība. Un tā pārvarēt bājās, uzdrošināt, liecināt, kaut tā kā tā liecība. Bet uzdrošināt, iziet tev un liecināt un Dievam par godu. Un kā Dievs man vēl ir iepriecinājis. Lai cik neticam, bija tāds skumis vēl nesen uznākuši, tā brauc un... Nu, kas man tāds pesimists domas, aizdomas, kas nu labs atgadīsies, un tā lūdzu Dievu. Bet kā Dievs iepriecināja, es ejā nejaušu tā veiklā kuldīgā, nu, pat tā, es tu katreiz smaršu, ja tā nopērku, un tā. Bet šoreiz man tā nesanāca nav, nu, ko es nopirkšu, cik pārdēju pasauc meiteni, nāc šurp, es tev iedošu smaržu. Un četras, vairāk piecas, tā kāds smaržiņas. Kā pavelti? Jā, pavelti! Nu, kā Dievs pat to iepriec, viņš parūpējas par to visu. Tas ir brīnišķīgi. Un kad es ticu, ka Dievs vēl darbojas pie mans, un ka būs vēl daudz brīnišķīgas lietas. Jā.